So I'm going to be talking about a little bit about restoring men. Es runāšu mazliet par to, kā atjaunot vīrieti. And how the Lord helps us to focus our good power. Kā Kungs palīdz mums fokusēties uz tieši to labo spēku. That men do have a good power. Uz to, ka vīriešiem ir šis labais spēks. Abby spoke of some of the ways in which men can misuse their power. Abby pirms tam runāja par to, kā dažkārt vīrieši nepareizi izmanto savu spēku. And the temptation for us as men is just to take a step back and to kind of stay guilty and in the shadows. Un dažkārt mums vīriešiem ir tāds kārdinājums, kā pakāpties atpakaļ, justies vainīgiem un joprojām palikt tajās ēnās. But we have good power. Bet mums ir labs spēks. And our good power can help other men and women to become powerful. Un mūsu labais spēks ir tas, kas var palīdzēt arī citiem vīriešiem un sievietēm justies tādiem spēcīgiem. And in that way we do represent the Father. Un tas ir tas veids, kādā mēs tiešām arī reprezentējam Tēvu. Who always uses his power to empower others. Kurš vienmēr izmanto savu spēku tā, lai dotu spēku un darītu spēcīgus arī citus. I was at a conference with mostly young adults. Es biju kādā konferencē tagad kopā ar tādiem pamatā jauniešiem. And just for a brief moment I felt like I got a little vision in the spirit. Un kādā īsā mirklī es pēkšņi sajūtu tādu kā redzējumu no Svētā gara. And I saw these guys and I thought, wow, these guys could be strong. Un es redzēju šos puišus un šos jauniešus, un es redzēju, ka Kungs, viņi var būt stipri. They could focus their power in a really good way. Viņi var fokusēt savu spēku tiešām labā veidā. So I saw like a picture of a lion. Tad es ieraudzīju tādu kā lauvas tēlu. And then immediately I saw like a domestic cat. Un es mirklī ieraudzīju tādu mājas kaķi. Kind of chubby, plump. Tādu. Like a fat cat. Tur esam kaķi. Like a cat who had a little too much time on its hands. Tā kā tādu kaķi, kuram ir bijis tā kā bišķi daudz laika priekš sevis. Laying around the house. Es vienkārši tādu kaut kā līdzi. Playing video games. Spēlēju video spēlītas. The cat was playing video games. Kaķis tiešām spēlēja video spēlītas. No, but I thought, wow, like, here are all of these guys. Un es domāju, šeit ir visi šie jaunieši. And they're made to be lions. Un viņi ir radīti par lauvām. But they're actually living like domesticated animals. Bet viņi dzīvo tā, kā viņi būtu pieredzināti mājdzīvnieki. And I sort of asked the Lord, well, what's domesticating them? Why aren't they ready to launch into something greater? Es kungam jautāju, kas gan ir tas, kas padara viņus par tādiem līdzīgiem tādiem kā mājdzīvniekiem, kas viņiem traucē, iziet tajā lielajā cīņā. And I saw this picture of like them, like cats in a house, and the rats were getting bigger and bigger. Un tad es redzēju viņus kā kaķis mājās, un vienlaicīgi arī to, kā žurkas, protams, bija lielākas un lielākas. They weren't even able to kill the rats. Ja viņi pat nebija spējīgi nogalināt žurkas. So the rats were beginning to rule the house. Tad žurkas sāka pilnīgi kā valdīt par to māju. And I felt like one of those rats, not the only, but one of them was pornography. Un es redzēju, ka nevis vienīgā, bet viena no tā žurkām bija pornogrāfija. That they're being held captive by these rats. Ka tos kaķus tā kā pilnīgi ieskāva tā kā tādā jūgā tās žurkas. But they actually had all the power that they needed to destroy the rat. Patiesībā viņiem bija viss vajadzīgais spēks, lai šīs žurkas iznīcinātu. So that's one thing that we do in Living Waters. Tā arī viena lieta, ko mēs darām dzīvības straumēs. We gather as men and women. Mēs sapulcējamies šeit kā vīrieši un sievietes. But we always gather in small groups as men and as women.
mēs vienmēr sapulcējamies mazajās grupās, kā tiešām atsevišķi kā vīrieši un sievietes. And we fight for each other to break out of our kind of domesticated brokenness. Un tad mēs palīdzam viens otram tajā, tā kā tik laukā no šīs tādas, pieradinātā maidzīvnieka tāda salauztības stāvokļa. And to learn how to roar. Un iemācīties, kā īstenībā rūkt, kā lāvai. To learn how to exercise our power in a good way. Mācīties to, kā stiprināt un vingrināt, tā teikt, savu spēku labā veidā. And we take little steps. Mēs veicam tikai tādus nelielus soļus. We're not shaming anyone because they fail. Mēs nevienu nekaunējam par to, ka kādam varbūt nav izdevies. But we say, no, come on. Mēs sakam, nē, you can do more. Tu vari izdarīt vairāk. You can do better. Tu vari labāk. And so it's a beautiful thing. Un tā ir tāda skaista lieta. And then, we meet together for about half a year. Un tad mēs nākam kopā pusgadu. And at the end of the year, we have a new experience of being brothers who are fighting for each other's dignity. Un tad šī pusgada noslēgumā mēs esam tad kā brāļi, kas tiešām cīnās viens par otru cieņu un godu. And this is all in the spirit of Jesus. Un tas viss notiek Jēzus garā. Jesus was very focused. Jēzus bija ļoti tāds, fokusēts. Yes, he was loving and he loved children and he was gentle and amazing. Jā, viņš bija mīlošs, viņš mīlēja bērnus un viņš bija arī ļoti maigs un tāds pārsteidzoši jauks. But the scripture said in everything he did, he was resolute, focused towards Jerusalem. Taču tad Svētie raksti saka, ka pilnīgi visām, ko viņš darīja, pilnīgi visām bija absolūti fokusēts, tieši fokusēts uz Jeruzalemi. He knew where he was going. Viņš zināja, uz kurien viņš iet. So he had an unwavering witness towards the cross. Viņam bija tāda pilnīgi neizšūpojama tāda liecība par to, kā viņš iet uz virzienā uz savu krustu. And so this is part of the beauty of our brokenness, isn't it? Un tā ir tāda arī skaista mūsu salauztības daļa. For me, it might be homosexuality. Man teiksim, tā ir varbūt homoseksualitāte. For another man, it may be his fear of committing to a woman. Kādam citam vīrietim varbūt tās ir bailes tātad nodoties un apņemties būt par vīrieti vienai sievai. There's many different kinds of brokenness in men face. Ir ļoti daudz dažādu veidu salauztības, kādas vīrieši sastopas savā dzīvē. But if we're aware of it, bet ja mēs to apzināmies, if we say, this is a rat in my life, ja mēs pasakam skaidri, ka tā ir tāda žurka manā dzīvē, this is something that I need to learn how to take authority over. Tas ir kaut tāds, ar ko jāiemācās, kā uzņemties autoritāti. I actually have power to kill this rat. Man īstenībā ir spēks un vara šo žurku nogalināt. And only I can kill it. Un tikai es esmu tas, kas var to izdarīt. That's what Jesus says. Tas, ko Jēzus mums saka. Well, St. Paul said it. Šādais Pāvils īstenībā to saka. Put to death the deeds of the flesh. Tad nomērēji miesas darbus. That means I got to do it. Tas nozīmē, ka man tas ir jāizdara. I can't say, oh, Abby, come Es nevaru teikt, put to death my rat. Lūdzu, tas viņam nogalināšu. She'll say, well, I could. Viņi varētu teikt, jā, es to varu izdarīt. But 7 more will come back. Bet, tas saka, es to izdarīšu, tad 7 citas pēc tam atgriezīsies. I don't live with you. I can't destroy all your rats. Es nedzīvoju ar tevi, tāpēc es nevaru iznīcināt visus. But I'll help you to do it. Bet es varu palīdzēt tev to izdarīt. I'll pray with you. I'll help identify it. Es varu palīdzēt lūgties par I'll tevi. pray that your arm and your will get stronger. Es varu palīdzēt to identificēt tās lietas, kā arī lūk par to, lai tava sirds un lai tava griba kļūst stiprāka. Yeah, so we help each other to destroy each other's rats. Tad mēs palīdzam viens otram iznīcināt vienu otru žurkas. And when we do this, we're actually picking up the cross. Un tā kā mēs to darām, mēs patiesībā paceļam We're actually krustu. saying, this is my cross. Mēs paceļam šo krustu un sakam, jā, tas ir mans krusts. I need to learn how to use this cross as a sword. Man ir jāiemācās, kā lietot šis krusts kā zobens. I'm surrendering my will. Es īstenībā pakļājos atdotu savu gribu. But I'm also learning how to do the proper kind of battle that I need in order to grow and to move beyond
certain place in my life. Es patiesībā arī mācos to, kā izmantot savu gribu un šo te ieroci, lai varētu iet uz priekšu šajā cīņās, konkrētās jomās savā dzīvē. So we who can identify our brokenness, our cross, if you will, we're actually one step ahead of many men. Patiesībā mēs, tie, kas esam identificējuši savu šo te krustu savā ziņā, savā dzīvē, mēs esam jau kaut kādu zinām soli priekšā citiem vīriešiem. Yeah, just your normal fallen man. Jā, jūs patiesībā esat normāli krituši vīrieši. Who's just unaware. Tādi, kas vienkārši to neapzinās. He just doesn't want to go there. Varbūt, ka viņš vienkārši negrib vietot. If I look at the Living Waters groups here in Latvia, they're mostly women. Tad es nāku skatos šīm dzīves plānu grupām Latvijā, redzu, ka lielākoties šis ir sievietes. A lot of the women are there because of the failure of men in their life. Un daudzas šīs sievietes šeit ir tāpēc, ka viņām ir bijis šis salauzums, šī vilšanās attiecībās ar vīriešiem dzīvē. So where are the men? Kur ir vīrieši? In a kind of dullness, a kind of darkness. Viņi ir kaut kur tādā, viņi ir kaut kādā tumsā, dzīvo tādā, miglā. So what a grace when we say, I've really got a problem. Un patiesībā tāda žēlastība atzīt, īstenībā man tiešām ir problēma. This is a miracle. Tas ir brīnums. I've got a problem. Man ir problēma. I don't really know how to overcome it. Es pat nezinu, kā viņu kā uzvarēt. But I'm going to grow closer to Jesus through my problem. Bet es kļūšu tuvāk Jēzum caur šo te manu problēmu. He came to save me. Jo viņš atnāca mani. So this is where I need to be saved. Tas nozīmē, tas ir tur man tieši jākļūst klāt. That's a miracle. Un tas ir brīnums. This is the threshold for a new life. Tas ir tāds kā slieksnis jaunai dzīvei. Because you start saying, Lord, what's going on? Tad tāpēc, ka jūs sakat, tie brīd, kungs, kas notiek? Where is my heart? I don't even know where my heart is. Kur ir mana sirds? Es pat īsti nezinu, kur ir mana sirds. Lord, give me language for my heart. Lūdzu, kungs, dod manai sirdī valodu. Give me contrition. Give me emotion for the brokenness of my heart. Dod lūdzu man tādu emociju, lai varētu kā izpaust šo savas dzīves salauztību. Give me an awareness of how I have broken other people's hearts. Dod man lūdzu spēju apzināties to, kā esmu lauzis arī citu cilvēku. This is a miracle. Tas ir brīnums. It's the heart of stone becoming a heart of flesh. Tas nozīmē, tas ir brīdis, kad akmens sirds pārtop par miesas sirdi. And then we discover something. Un tad mēs katru atklājam. It's hard to kill the rats. Ir grūti nogalināt žurkas. We think we've done it. Mums šķiet, ka mēs to esam paveikuši. And then we discover there's another. Un tad mēs pēkšņi saprotam, ka tur ir vēl viena. And then we discover that we actually have to have a good posture of watchfulness and readiness for action. Un tad patiesībā mums ir jāatklāt tas, ka mums ir jāieņem tāda laba stāja un tāda apņēmīga rīcībai tieši. Yeah, no, of course I mean this in regards to overcoming sexual sins. Jā, protams, es to domāju, tā kā pamatā, lai tiktu pāri šiem seksuālajiem grēkiem. But also to becoming a good lover of women. Bet arī man saka to tāpēc, lai mēs kļūtu par tādiem lieliskiem sieviešu mīlētājiem. Meaning really learning how to be for her. Not so much about me, but her. Iemācīties to, kā būt ne tik daudz labām priekš sevi, bet gan tieši kā būt labām priekš viņas. To make her the priority of our hearts. Padarīt viņu par savas sirds prioritāti. That takes a long time. Tas prasa ilgu laiku. It takes a lot of training. Tas prasa arī tādu kārtīgu mācīšanos. And the Father helps us with it. Un Tēvs tajā mums palīdz. He loves it when we just say, Lord, I want to get better at it. Viņam patīk, ka mēs sakām, kungs, es gribu, lai man veiktos labāk. And in my opinion, that's one of the ways in which God will judge us on the final day. Un es domāju, ka tas ir viena no tādām lietām, par ko arī kungs mūs pēdējā tiesas dienā arī tā teikt, vērtēs. Not just what we didn't do, what sins we overcame. Un nevis tikai par to, ko mēs neizdarījām, vai kādus grēkus, ar kuriem grēkiem mēs izcīnījām šo cīņu. But how well did we love the women in our lives? Bet arī par to, cik mēs labi mīlējām sievietes savās dzīvēs. Yeah, how well did we love them? Cik labi mēs viņus mīlējām? Did we communicate clearly the blessing that they are?
Vai mēs pietiekami skaidri viņām likām saprast par to, kāda viņas ir svētība mūsu dzīvē? Were we honest and strong where we needed to differ? Vai mēs bijām pietiekami godīgi un spēcīgi, lai varētu atzīt patiesību? Did we stand on behalf of our children when our wives were overinvested in them? Vai mēs varējām nostāties arī par labu saviem bērniem brīdī, kad mēs redzējām, ka mūsu sievas ir absolūti pārlieku nodevušās viņiem? Say, honey, you need to back off. You need to let him grow. You need to let him make his choices. Vai teiksim, pateikt viņām vienkārši mīļā, tev mazliet ir tā kā jāpakāps malā, tev jāļauj viņam izaugt un pieņemt savas izvēles. Or he actually needs my voice right now. Un ir tā, ka šobrīd viņam ir manas viedoklis, mana balss vairāk vajadzīga. All the ways in which we love and honor the women in our lives. Visos veidos, kādos mēs izrādām cieņu sievietēm savās dzīvēs. Now, a lot of times in traditional Christian circles, we always talk about the women submitting and the men being so respectable. Un daudzkārt savās tādās kristiešu sanākšanās, mēs runājam par to, ka sievietēm jāpakļaujas un vīrietim jābūt ļoti respektējumam. Yeah, women, you just submit and tell me how wonderful I am. Jā, mēs sakam tā, sievieti, tu tikai Do what I say, pasaki to, cik es brīnišķīgs esmu. and then tell me how wonderful Dari I visu am. to, ko es tev saku, bet pasaki man, cik es brīnišķīgs esmu. That sounds so silly. Tas izklausās tik mūsdienu kultūras kontekstā. But in some circles, we sort of hear things like that. Bet dažos saprīdās mēs to arī dzirdam. And actually, I believe in Ephesians 5. I think it's beautiful. Bet īstenībā es ticu tam, kas ir teikts vēstulē Efeziešiem 5. nodaļā. But it actually requires a lot on the part of the man. Bet patiesībā tur arī tiek ļoti daudz, kas no vīrieša prasīts. I mean, actually, it's kind of the impossible challenge for any man. Patiesībā es domāju, ka tas izstāsta pēc tāda kā gandrīz neiespējamā izaicinājuma. Kura vīrieša? I'm supposed to love this woman the way Jesus loves the church. Man ir jāmīl šā sieviete tā, kā Jēzus mīlēja draudzi. I mean, it's impossible. Tas ir neiespējams. So it's almost hyperbole. Tas ir gandrīz tā kā... There's no way I can love her the way Jesus takes everything for the church. Nevarētu to, kad Jēzus izdarīja visu priekš savas draudzes. He poured out his life. Viņš pat tad ir savu dzīvību par savu draudzi. So there's something a little bit lost. Kaut kas ir drusku droši vien pazaudējis tur kaut pēdējais droši vien. But if we're heading in that direction, Bet ja mēs ejam tajā virzienā, then I at least have to work really hard to gain her respect. bet tad ir tā, ka man jāstrādā tiešām kārtīgi, lai iemātotu viņas cieņu. Her respecting me, blessing me, yielding to me in some ways, I have to earn through becoming respectable. Patiesībā viņas tāds cieņa, gods un tad arī tad zinām mērā pakļaušanās ir panākama to, ka arī es pats viņu cienīšu. And honestly, I think this is part of the beauty of marriage. Patiesībā es domāju, ka tā ir tāda ļoti liela laulības dzīves skaistuma daļa. Because it's in the mirror, the reflection of this woman. Mēs, ka tieši esot tajā spogulī, tad raugoties šīs sievietes attēlā, that I see most clearly how not respectable I am. tieši tur es ieraugu to arī, cik ļoti tāds arī, īstenībā necienīgs es esmu. I think, that was so selfish of me. Un tu jau es padomāju, tas bija tik egoistiski no manas puses. That was all about me. That had nothing to do with her. Tas bija viss par mani, un tā var viņa vispār kāda sakara nebija. Or when I back off and say, I don't really understand you, so I'm just going to check out into my world. Jā, vai arī brīdī, kad es teiksim vienkārši atslēgos, tā kā izšķikojos laukā un pie sevis vai pasaku, es tur neko nesaprotu, un es vienkārši dodos savā pasaulītē. I think I do not have a very muscular love for this woman. Un tad ir tā, ka es saprotu, ka man nav šīs tādas ļoti vīrišķīgās mīlestības uz šo sievieti. Lord, I need to become respectable. Un tad es saprotu, ka savu kungs man jākļūst ir cienījamam.
But you know what? Un ziniet, kas? I can be more respectable. Es varu būt respektējumāks. I mean, Jesus is completely about that in my life. Jo Jēzus ir tieši par to, viņš tieši par to iestājas manā Come, get up. Viņš ir cēlies augšā. Say you're sorry. Pasaki viņai, lūdzu, piedod. Just get up and do something. Piecelies un izdari kaut ko. Like go to her. Nu vienkārši pieeja viņas. Be kind to her. Esmu laipnāks. Ask her how you can help her. Pajautā viņai, ko gan es varētu to palīdzēt. Tell her how much you love her. Pasaki viņai, cik ļoti tu viņu mīli. There's lots of things I can do to show my love. I do love her. Es taču viņu tiešām mīlu un daudz tas, kas izdarīt, ka tu kā to parādīt. I want to show it. Es gribu to parādīt. Lord, help me. Kungs palīdz. I don't show it very well. Help me. Es varbūt neļauju to pārāk labi, bet tāpēc lūdzu palīdz. I love help my lack of love. Es mīlu palīdzēt savam mīlestības trūkumam. There's always more ground to take, man. Always more. Sorry? There's always more ways in which we can grow. Daudz vairāk ceļu un veidu, kādos mēs varam augt. And when we are moving in that direction, Un kad mēs arī tā kā virzamies tajā virzienā, then the women in our lives do respect us. tad sievietes mūsu dzīvēs mūs tiešām respektē. And it's amazing. Un tas ir pārsteidzoši. There's nothing that blesses me more than my wife's respect. Nav nekas tāds, kas man svētītu vairāk kā manas sievas, manas kā vērstīt sievieti. I mean, Paul was right in Ephesians 5. Un Pāvēlam bija taisnība vēstulē But 5. we have to become respectable. Mums pašiem ir jākļūst cienījumiem. And God helps us in our weakness. Un Dievs palīdz mums mūsu vājībās. I think we're weak because we're just the sons of Adam. Es domāju, mēs esam vāji, tāpēc, ka mēs esam Ādama dēli. We are divided. Mēs esam tādi sadalīti. We're disintegrated men. Mēs esam tādi neintegrēti vīrieši. And many of us need to look no further than our fathers. Un daudz no mums pat nespēja paraudzīties tālāk par mūsu, kā mūsu tēvi raudzīja. Most of whom tried very hard. Daudz no viņiem arī ļoti centās. But who didn't know how to father. Bet viņi pat nemaz nezināja, kā tas ir tēvam. They didn't know how to care for our mothers properly. Viņi pat nezināja to, kā pareizi rūpēties par mātēm. They were lost to so many things. Viņi bija pazuduši tik daudzās lietās. Often things outside of their control, like war. Bieži vien bija lietas, kas ir pilnīgi ārpus viņa kontrols, kā piemēram karš. And so we inherited silence from them. Un mēs no viņiem iemantojām tādu klusumu. We don't know what to do, what to say. Tā, ka mēs nezinām, ko darīt un ko teikt. The good that we want to do, we don't know how to do. Labais, ko mēs gribētu darīt, mēs nezinām, kā to izdarīt. And then we're just left to kind of look at the wreckage in her face or in her life. Un tad mēs vienkārši tā skatāmies tajā, salauztībā, kas ir tajā dzīvē. It's like, oh man, that's not good. Okay. Un tad ir tā, ka tas skatos apšausmas, tur tas Checking out now. Tad ir tā, ka dodos I'm going somewhere else. vienkārši. I'm going into my other world. Dodos savā citā A world that pasaulē. doesn't include you because you remind me of my shame. Jo tā tajā pasaulē, kuru tu tevis nav, kur tu neesi iekļauts, tāpēc, ka tu esi tā, kas atgādina man par manu kaunu. You remind me of how I don't get it right. Jo tu esi tā, kas atgādina man to, kā es to nevaru izdarīt pareizi. So I'm going to invest in something where I do. Un tāpēc es došos investēšu tur tajā, kas augs. Maybe constructively in a job. Varbūt tas būs konstruktīvi un konkrēti darbā. Maybe not so constructively in pornography. Another girl. Another guy. Piemēram, pornogrāfijā vai kādā citā meitenē vai varbūt citā puisī. Somewhere else. Kaut kur citur. And so we have to learn then how to endure the shame. Un mums kā vīriešiem ir jāmācās tas, kā panest šo kaunu. That's hard to do. Ir diezgan grūti tas darīt. Okay, sorry. Oh, yeah, okay, I'm not going to check out. What's going on? Tell me about it. I can take it. Es neteikšu. Really? Neteikšu, es vienkārši būšu drosmīgs. Es nākšu un teikšu savu, ko man darīt. You know, because as men, we come under so much shame. Right, men? Ir tā, ka mēs kā vīrieši nevaram panest daudz So kauna. much shame. Mums ir tik daudz kauna. If you're a man and you're familiar that like women shame you more than any other, raise your hand.
Ja gadījumā jums liekas, ka sieviete apkaunā jums vairāk nekā kas cits dzīvē, jums tas nav jādara, protams, bet ja gadījumā jūs tā jūtaties. Raise your hands for the poor American, please. Paceliet priekš amerikāņu. You just need to go home. Jums vienkārši jābrauc ar mājās. So, no, actually, like a woman has the power to shame a man unlike anyone else. Patiesībā sievietei, tas tā var apkaunāt, darīt, kauna vīrieti daudz vairāk nekā kas cits, tā ir taisnība. Because you have historic misogyny, you have a historic wound, women, that we don't have at all. So let's be honest. Jo tāpēc būsim godīgi, ka jums vēsturiski ir daudz vairāk tādu, teiksim, tās arī mizogīnijas izmocīto sieviešu, daudz vairāk nekā amerikāts. Būsim godīgi. And at another level, we know that as men. Un tad ir vēl tās līmenis, kurā to mēs zinām kā vīrieši. So we're conceived and raised in the shame of our collective guilt. Mēs esam gan ieņemti, gan arī izaudzināti mūsu kolektīvās vainas apziņas tādā stāvoklī. And when we see that, and it is expressed in many ways, you are better at words, you're better at conveying your suffering. Teiksim, kā sievietēm, jūs ir daudzkārt vairāk, jūs labāk sasteikt vārdus, arī ciešanas, kā izdzīvot un vienkārši izpaust lietas. You're better at it than we are. Jūs esat spēcīgāks tajā. That's a gift. Un tā ir arī dāvana. You in a sense, you invite us to have a heart. Jūs esat tās, kas aicina mums, lai mums būtu tāda iejūta, lai mums būtu sirds. Have a heart, buddy. That's painful. You hurt me. Ir tā, ka jūs sakat, taču es lūdzu, lai tev ir sirds, bet tas dažkārt ir sāpīgi. But many of us were raised under a mother's anger. Daudz no mums vispār bija mūsu izaudzinājuši mātes dusmas. She's not just a Virgin Mary. Viņa jau nav tāda kā jaunība Marija. The perfect blue mother. Tāda brīnišķīga zilā tēva sieviete. Our mothers were angry. Mūsu mammas bija dusmīgas. They were pissed off. Viņas bija vienkārši saniknotas. This life is way too hard. Šī dzīve ir daudz par smagu. And I don't really have time for you. Un man īstenībā nav laika priekš. And you remind me of the men who have abandoned me. Un tu esi tas atgādini man par tiem vīriešiem, kas man ir pametuši. And I love you. Un es arī tev mīlu. And I don't know what to do with you. You put me in conflict. Un es vienkārši nezinu, ko ar tevi iesākt, jo tu man ieliec konflikts stāvoklī. And so we're wounded too. Arī mēs esam ievērojami. It's not the same as the woman's wound. Tas nav tas pats, kas sievietes ievērojams. Yours is deeper, truly. Jā, jūsējais ir dziļāks, tas ir fakts. But we live under this kind of shame, and I would see it as maybe misandry. It's woman's hatred of men. Jūs dzīvojat šajā kauna sajūtā, kas ir arī tā mizandrija. Mizandrija tas savukārt ir tas, ka vīriešu nīšana, ko dara sievietes. I mean, consider the difference between kind of a soft, gentle sorrow of woman that invites a man's tender response. Iedomāsimies, pieņemsim vienu tādas sievietes sāpi, kas ir tāda, dziļa, maiga, tāda, pilna ar sāpēm, tāda izpaustama, kas savukārt ieaicina vīriešu tādu, palīdzību. Or woman's angry, punitive, withholding defense. Vai arī, pieņemsim, sievietes tāda dusmīgā, tāda nosodošā, tāda aizstāvības reakcija. And I think for some men, they've grown up with that. Es domāju, ka daudz vīrieši būtu izauguši ar tādu. And they just check out. Un tāpēc arī viņi, tā teikt, izslēdz. So for some of us men, we have to admit, we've been wounded by that misandry or the way in which women in their wounding dishonor men. Un daudz no mums ir ievainoti caur šo mizandriju, caur to veidu, kā sievietes nerespektē vīriešus. And in her brokenness, she becomes bigger and the man becomes smaller. Un savā salauztībā, sieviete kļūst lielāka, attiecīgi vīrietis kļūst mazāks. And God's order unravels. Un Dieva ielikā kārtība vienkārši sabiro. And so men can
appear strong. Un vīrieši var izrādīties stipri. Housed by women. Viņiem nav problēma ar šo heteroseksuālo atbildi. Viņas sievieti viņus ierosina. But they're still disintegrated. Viņi joprojām ir tādi, viņi nav integrēti. They can't focus their energies to love a whole woman. Viņi nespēja koncentrēt visu savu enerģiju uz to, lai varētu mīlēt sievieti. And the Lord wants to help us with that. Un Kungs grib mums palīdzēt ar to. I had an experience with a woman in the ministry that I run. Man reiz bija kāda pieredze ar vienu sievieti, kas bija mūsu kalpošanā. She was a wonderful woman. She was a kind woman, a very powerful woman. Viņa bija brīnišķīga sieviete, bet laikam ļoti spēcīga sieviete. And over the course of her time working with us, she began to deal with deep history of abuse. Un tā, kad viņa gāja caur šiem dziedināšanas procesiem, viņa sastapās ar tādu ļoti dziļu tādu vardarbības aspektu savā dzīvē. And she learned a new language. She learned a new way of setting boundaries with men. It was very healthy. Un viņa iemācījās jaunu tādu valodu un jaunas spējas nolikt robežas par sevi. Tas bija ļoti veselīgi. But it was a very imperfect process, the way all of our healing is imperfect. Bet ir tā, ka tas process bija viss tāds ļoti neperfekts. Tas ir līdzīgi kā mums, viss šis process patiesībā ir galīgais. Viņš izskatās nepilnīgs. And I'm broken. Un arī esmu salāts. I have a big mouth, you know. Man ir liela mutes. I can say rude things. Es varu pateikt arī kāds rupjas I can lietas. be angry and controlling. Varu kļūt dusmīgs un arī kontrolējošs. So I'm very imperfect too. Tāpēc es arī esmu ļoti nepilnīgs. So we were doing a big advance somewhere in another country. Mēs veicām kādu darbu kaut kur tādā citā valstī. And I was tired and I said something rude to her. Un es biju ļoti noguris un kaut ko viņiem pateicu tādu ļoti rupju. And she exploded. Viņa eksplodēja. I mean, she exploded. Es tiešām domāju, viņa reāli eksplodēja. Hell hath no fury. Tā, kad ir tā, no Elas izspruka viena Wow. I thought, es domāju, I mean, that's how I was. Tas gājis reaģējis. It was like an adult trauma. Tā bija tāda pieauguša cilvēka trauma. And it was the weirdest experience because Tā bija dienā kā pieredze. any man is growing and, is becoming a little aggressive, which we need to be. If it were a man who did that, Ja viens vīrietis, kas pieaug savā darbā, viņš noturībā tik agresīvs un tā līdzīgi bijis vīrietis, kur tā būtu nodarījis. I would have flown at him with my fist. Es būtu vienkārši But when it's a woman, it's like, your hands are tied. Like, here's a gentle lion is so much more powerful than I am. And I can't fight her with the same weapons. That's the whole point. You can't fight the same way. So it really goes deep, some of these. Wow, so I actually needed a lot of healing for that. And I started to realize, you know what? I can stand with wherever I am. I can always stand with the Lord, right? Wherever we are. Whatever happens. Like I'm not alone.
I'm not alone. Es neesmu viens. You know, and if people come at me with intense stuff, I can say, Jesus, would you take that, please? Un brīdī, kad cilvēki nāk pie manis ļoti smagām nastām, es varu pateikt, Jēzu, vai tu varētu lūdzu viņus paņemt? Yeah, you know, people can have extreme responses. Jo cilvēkiem dažkārt mēs būt ļoti ekstrēmi. I don't have to take all of that. Un man no tā noteikti nav jāpēc viss. We can walk with the Lord in that, and we can say, Lord, this is really intense, so... Mēs varam iet kopā ar kungu šajā, un varam viņam pateikt, kungs, tas tiešām ir ļoti intensīvi, bet māks kaut paņemt. And at the same time, we can hear the person and realize, wow, they're really upset. Un tajā laikā vienkārši mēs arī varam reāli saprast to, cik tas cilvēks patiesībā ir, cik viņš ir salauzts. That took a long time to heal. So we are wounded, aren't we, men? Tad mēs esam ievainoti vīrieši, vai ne? And the Lord wants to heal us. Un kungs grib arī mūs dziedināt. So that we can get on with it. Lai mēs varētu vienkārši tikt uz priekšu. So we can say, you know what? I can take another step in loving women. Lai es varētu pateikt, ka es tomēr varu spēt vēl kādu soli, vēl vienu soli, lai mīlētu. I need women. Man ir vajadzīgs. I need them. Man viņas ir vajadzīgs. I need you, women. Man jūs esat vajadzīgs. I don't want a monastic life. I don't want to live just with brothers. Es negribu tādu klosterbrāļu dzīvi, dzīvot tikai ar vienu God knows I don't want to live alone. Dievs vispār negribēja. I need women in my life. Man ir vajadzīgs sievietes manā dzīvē. So I want to be free to be for you. Es gribu būt brīvs, lai būtu priekš jums. And to hear you as other than me. Un lai varētu dzirdēt savādāk. To grow through that. Lai es varētu arī pieaugt tajā. To learn how I impact you, often negatively. Lai uzzinātu arī to, kādu esmu iespēju uz jums atstājis. Sometimes positive. Dažkārt tas ir negatīvs, dažkārt tas ir pozitīvs. I want to grow through that. Es vienkārši gribu pieaugt. That's how I'm made. Tas kā esmu veidots. I'm made to be in right relationship with women. Esmu radīts, lai būtu pareizās attiecībās ar sievietēm. I know when I began to date my wife, it was like, I feel like I'm in a way, it's a little, I felt like I'm coming home in a way. I don't know. Like something was coming together. I had a place to land with another person. Jo tad, kad es saprecēju savu sievu, es pēkšņi sapratu, cik tas ir labi, tas ir tāds veids, kā es atveļos mājās, kā man ir tāda mājvieta, un tā ir tāda īstā pareizā vieta, kā man jābūt. The truth is, it takes a lot of effort. Un patiesībā tas prasa diezgan pamatīgs pūles, vai ne? It's not just a sweet emotion. Tā nav viena tāda vienkārši salda mīļa sajūta. You got to show that you're serious about making a home with somebody. Jums ir jāparāda tam, ka jūs esat nopietnis attiecībās to, lai šo te māju viņi kopā arī izveidotu. And I thought, I don't want to wander all my days. Un es piesās, ka es taču negribu tā teikt vienkārši klāt. I'm not that romantic. I don't have a romantic idea of the Christian pilgrimage. Es neesmu tik romantisks, lai varētu piepildīt savā dzīvē tādu romantisko svētceļojumu. I'd like to pilgrim with somebody. Es gribētu svētceļot kopā ar kādu. So that was good. I liked that. Tas bija labi. Tas bija man. It did create some kind of a wholeness in me, for me. I think for her too. Un es domāju, tas arī veido tādu kā manī, tādu kā pilnību un arī ap mani, un tāpat arī viņā, es domāju. And I needed examples of men who had done that pretty well. Un man bija vajadzīgi vīrieši, kuri jau ar to ir tad labi tikuši galā, kā piemēri. Who stayed faithful. Kuri ir palikuši uzticīgi. There were some guys in my church who had some broken backgrounds. Man arī baznīcā bija kādi puiši, kuriem ir bijuši tādas salauztas pagātnes. They shared their wounds. Ka viņi dalījās arī ar saviem ievainojumiem. But they were faithful and fruitful men. Bet viņi bija uzticīgi un tādi auglīgi. I thought, yeah, they did that. We're doing that. Redzēju, ka viņi to dara un viņi to tiek galā. Hey, we need real witnesses, don't we? Tad es saprotu, ka mums tiešām ir vajadzīgi īsti liecinieki, vai ne? But at the end of the day, I needed to know that I had a father who loved me. Beigās man bija kā jāatzīst tas, ka man ir kā tēvs, kas man mīl. A father who stood with me. Tēvs, kurš tad pastāv, tā kā iestājas par mani. A father who called me by my real name. Tēvs, kurš mani
sauc manā īstajā vārdā. That's really what I needed. Un tas ir tieši tas, kas man bija vajadzīgs. Yeah, my father gave me what he could. I'm so grateful. It wasn't enough. Man tās man iedeva visu to, kas man bija, ko viņš varēja. Es viņam pateicīgs, bet ar to tiešām nebija pietiekami. And actually, I believe that no created being is ever going to father or mother us enough. Bet patiesībā es ticu tam, ka nevienam cilvēks nebūs tāda, kas varēs kļūt mums par pilnīgi tādu kā pilnistīgu tēvu vai māti. Vienkārši tādas būtnes nav. Other people give what they can, and I'm only grateful. Cik cilvēki man dod to, ko viņi var, un es vienkārši pateicīgs. But pastors come and go. Bet mācītāji nāk un iet. Friends come and go. Draugi arī nāk un iet. And that's appropriate for different stages of growth in life. Un tas ir ļoti piemērots augšanai kaut kādā zināmās dzīves periodos. But Jesus reveals his Father to us. Bet Jēzus atklāja savu tēvu mums. And St. Paul says that, we were all slaves to something. Un apostols Pāvils saka, ka mēs visi bijām vergi kaut kam. But God sent Jesus. Bet Tēvs atsūtīja Jēzu. And Jesus frees us to, like himself, be a son or daughter of this Father. Un Jēzus atbrīvo sevi pats, lai varētu būt par šo tēva, gluži kā tēva dēlu vai meitu. And it's a very deep thing that Jesus does. Un tā ir ļoti dziļa lieta, ko Jēzus izdara. Through his blood, through the water. Caur viņa asinīm, caur ūdeni. In the power of the Holy Spirit. Svētā gara spēkā. He actually says, you're not a slave anymore. I'm canceling out all of the enslavements that were tied to your fatherlessness. Un viņš saka, tu vairs neesi, tu neesi vairs vergs, es tevi atbrīvoju no visas tās verdzības, ko tu esi piedzīvojis. Now you're actually a son. Tagad tu esi īstenībā dēls. You belong to this Father. Tagad tu piedari savam tēvam. You represent him, he helps you. Tu viņu reprezentēji, viņš arī tev palīdz. He gives you his spirit to remind you of this over and over again. Viņš dod tev savu garu, lai varētu tev atgādināt par to atkal un atkal. And then he says, so you're not a slave anymore. Un tad viņš pasaka, ka tu neesi vairs vergs. You're a son. Tu esi dēls. And I say, thank you, God. Un es saku, paldies Dievs. I can go beyond where my father went. Es varu iet pilnīgi tālāk vēl tur, kur mans tēvs ir gājis. I see a little bit more of the way that Jesus made for me. Es varu redzēt arī mazliet vairāk no tā, ko Jēzus ir izdarījis priekš manis. And I want more of it. Un es gribu vairāk. I want to live like a son who knows his father. Es gribu dzīvot kā dēls, kurš zina savu tēvu. Not somebody who is just sort of left to wander because of his, in sort of a fatalistic way. These things happened, I'm damaged, so I really can't go any further. Es negribu justies kā tāds, kas vienkārši ir atstāts, lai kaut kur klaiņot, jo visas šīs lietas ir atstājušas, tādu kā, rētu manā dzīvē, bet tas, That's a lie. Tā viss ir ļoti daudz. That's passive fatalism. Tas ir tāds pasīvs fatālisms. That resists the work of Jesus Christ. Kas savā ziņā atsakās no Jēzus Kristus. It takes time. We're all weak. We've been influenced by dark and difficult things. Dažkārt prasa laiku, mēs esam vāji, jo esam bijuši ietekmēti no dažādiem tumšiem brīžiem savā dzīvē. But Jesus broke the back of all of my enslavements. Bet Jēzus ir salauzis visas manas verdzības tādus kā pamatus. And he says, so come, be my son. Un caur to Tēvs saka, nāc, esi mans dēls. Jesus says, be my brother, be a son of the Father. Jēzus saka, tad esi tēva dēls. Let's go. Nāc, iesim. Come on, let's take authority over those rats. Paņemsim, tu lūdzu, pasludini autoritāti pār visām tām žurām. Let's get back on track with those women. Vienkārši nonāksim atpakaļ ceļā. Come on, get up. Stāstā ar sievietēm, vienkārši celies, rīkojies, dari. Act like you're a good gift. Tu rīkojies un dari tā. Even if you don't believe it, really. Pat, ja tu tam netici. Give it away. That's the whole gift thing. It's all from St. John Paul II. Tā ir visa tā, dāvanas būtība, par ko arī Jānis Pāvils II runāja. He was a wise guy. Ļoti gudrs vīrs. He knew about, how men and women are made in the image of God. Viņš zināja,
to, kā vīrieši un sievietes ir radīti pēc Dieva tēla. In that way, we're each a gift because we're made by God to be offered to each other, to improve each other's reality. Un tad mēs esam tiešām radīti kā dāvanas viens priekš otra, lai uzlabotu viens otra realitāti. But John Paul said something very important in theology of the body. Jānis kā toreiz pateica, ko ārkārtīgi būtisku par to miesas teoloģiju. He said, you're only a gift if you give it. Viņš saka, ka tu esi dāvana tikai tad, kad tu dod. You can't stay in your room watching pornography saying, I'm a gift, I'm a gift. Tu nevari palikt savā istabā skatīties pornogrāfiju, ko es esmu esmu dāvana. You have to say, no, I gotta get out of this. I gotta get out there with people. Man ir jāceļas, real people. Reāliem cilvēkiem. And discover the man that I am in relationship to the woman that she is. Un jāatklāj sevi tas vīrietis attiecībā ar sievieti, kas viņa arī ir. That's very simplistic, I realize. I'm simply saying that we discover who we are only in light of the other. Patiesībā mēs atklājam to, kas mēs esam tieši tikai tā otra cilvēka gaismā. That means we're offering ourselves and saying, who are you? Tas nozīmē, ka mēs arī piedāvājam sevi, sakot, kas tu esi. I'm seeking to offer what I can. Es meklēju to, ko es varētu dot. I'm committed to more. Es esmu tāds apņēmīgs darīt kaut ko vairāk. So I want to pray for the men. Es gribu lūgt par vīriem. Those men who want prayer. Tiem vīriem, kuri grib lūgt. All of us are a little fatherless. Visi no mums ir piedzīvojuši tādu tēva trūkumu. It's just our modern dilemma, isn't it? Tā ir tāda mūsdienu dilemma, īstenībā, vai ne? And so it's always a good thing for us as men to know that we're a gift to each other. Un mums kā vīriem vienmēr ir labi zināt, ka mēs esam kā dāvanas viens priekš otru. Obviously, that was a very important part of my healing. Un patiesībā tā arī bija ļoti mana dziedināšana. Always feeling like the weak guy, the girly guy. Es vienmēr biju jūties tāds vājs, puisis, tāds sievišķīgais kaut kā puisis un tāds savainotais puisis. Then I thought, but you know what? I know that I'm wounded. Bet tad es arī sapratu tā, es atzīstu to, ka esmu ievainots. And I actually know that I have a real need for connection with other men. Un tad patiesībā es arī zinu to, ka man ir vajadzīgs patiesi tāds īsts kontakts ar īstiem vīriešiem. And if I don't invest in making good and healthy connections, I'm going to be more vulnerable to perverted ones. Un ja es neinvestēšu šajās attiecībās ar tādiem labiem, tā teikt, veselīgiem vīriešiem, es tapšu atkal kārdinās palikt kopā ar tiem, kas ir perversiji vīrieši. So you know what? Zini? I am a really good friend to guys. Es esmu īstenībā ļoti labs draugs vīrieši. I am. Guys and I know, like, they can't believe it. Like, you're so intentional about this friendship. Like, yeah, I know. Dažreiz vīrieši man prasa, kas tu tāds tik nodarīgs šai mūsu tādai draudzībā, jūs sakat, nē, jā, es tiešām arī esmu. I mean, it's not overbearing or anything. Nē, tas nav nekāds arī pārs. Stalker friend. Stop stalking me. No. I'm a good friend. Nē, es tiešām esmu. Because I know I need other guys. Jo es zinu, ka man ir vajadzīgi citi vīrieši. No, I need to bless them. Vajag viņus svētīt, vajadzīgi sevi, lai viņi mani svētītu. So we can get on with it. Lai mēs varētu arī, iet tālāk. Let's love the women in our lives. Mīlēsim sievietes savā dzīvē. Let's be about something other than ourselves. Būsim kaut kas vairāk nekā tikai priekš sevis. So good. Tas ir tik labi. It works. Tas strādā. It really works. Tas tiešām strādā. So, if you are a guy and you want a little prayer, we're going to pray for each other, guys. I don't have all the magic here. Tātad, ja jūs gribat lūkšanu, tad varat nākt un mēs arī viens par otru lūksim. But you have authority to bless your brother. Jums ir arī autoritāte svētīt savu brāli. And to help strengthen them. Un palīdzēt stiprināt viņu. Amen? Amen. So if you want to come and receive prayer, but also to pray for your brother, ja jūs gribat nākt un saņemt lūkšanu, aizlūkšanu, kā arī aizlūkšu savu brāli, tas būs labi.